Bērnībā viens no veidiem, kā mēs labāk iepazinām apkārtni un priekšmetus, bija ar taustes palīdzību. Kā protests pret bērnībā no vecākiem tik ļoti dzirdēto frāzi neaiztiec ar rokām, vācu dizaineris Silke Hilsings ir radījis visai interesantu ierīci, kas kā reiz gluži pretēji ir paredzēts, lai to aiztiktu ar rokām. Jaunā ierīce izskatās visai jautrs pasākums, un es to nodēvētu par elastīgo displeju, jo pieskroties tam, tā virsma pieskārienu vietā iespiež uz iekšu. Kā tad šis efekts panākts? Ja pareizi saprat, tad dizaineris pa vidu putu kārtām ir ievietojis sensors. Pieskroties putām, tās pārveidojas par kodoskopu, uz kura krīt krāsaini gaismas stari. Un jo spēcīgāk tiek spiestas putas, jo vairāk krāsas un gaismas iespējams redzēt. Ļoti iespējams, ka darbības principu man pilnībā precīzi neizdevās aprakstīt. Par to es atvainojos, protams. Bet es tiešām centos, lai vai kā esmu pārliecināta, ka elastīgā displeja autors viennozīmīgi ir LSD tripu cienītājs. Ļoti iespējams, ka darbības principu man pilnībā precīzi neizdevās aprakstīt, par to es šausmīgi atvainojos, protams. Bet es centos, lai vai kā esmu pārliecināta, ka elastīgā displeja autors viennozīmīgi ir LSD tripu cienītājs. Un ļoti iespējams, tieši tāpēc arī apraksts par ierīces darbības principu bija visai tā teikt neskaidrs.